Ko tu varētu atļauties, ja saņemtu 563 eiro mēnesī un tas būtu tavs vienīgais ienākumu avots? Raksti komentāros, padiskutēsim. Jo tieši tik daudz vidēji 2023. Gadā saņēma Latvijas pensionāri. Puse no viņiem bija spiesti iztikt ar pensiju līdz 500 eiro. 16% pārtika no valsts minimālas vecuma pensijas, kuras bāze ir mazāka par 200 eiro, kurai vēl piemēro piemaksas par darba stāžu. Lai izmaksas senioriem neatpaliktu no senām veikalos, reizi gadā valsts tās indeksē. Tiekam skaidrībā, kā notiek pensiju indeksācija. Tavs un arī mans pensijas apmērs būs atkarīgs no tā, cik ilgi katrs strādā, veicot apdrošināšanas sociālas iemaksas. Vienkāršoti mēs to saucam maksājot nodokļus. Ja esi algots darbinieks, daļu sociālo iemaksu par tevi veic darba devējs. Vēl vienu daļu – tu pats. Ja esi, piemēram, pašnodarbinātais vai jūrnieks, iemaksas veic tikai tu pats. Tālāk tava nauda tiek sadalīta. Daļa aiziet taviem uzkrājumiem nākotnes pensijai. Tas ir tā saucamais pensijas otrais līmenis. Tas, kas šo naudu uzkrāja, piemēram banka, var ieguldīt līdzekļus finanšu tirgos. Pēc tavas izvēles, tur, kur ir lielāka vai mazāka riska iespēja, zaudēt vai tieši otrādi palielināt uzkrājumus. Tas ir ieguldījuma plāns. Cita iemaksu daļa – šī brīža senioru pensijām, pirmajā pensiju līmenī. Vēl eksistē trešais pensiju līmenis, kur tu pats vari brīvprātīgi iemaksāt naudu un uzkrāt to savai pensijai. Bet, kad tu līdz tai nodzīvosi, cik daudz saņemsi? Paskatīsimies statistiku. Te ir dati par 2024. Gada pirmo pusgadu. No vairāk nekā 8000 senioru puse saņem līdz 500 eiro. Protams, ir arī lielāku pensiju saņēmēji. Piemēram, virs 3000 eiro Latvijā saņem 55 pensionāri. Izmaksu apmēru pārskata reizi gadā, 1. Oktobrī. Kā to nosaka likums par valsts pensijām? Te tu vari redzēt, kā mainījās indeks, kurš ir atkarīgs to starp no iepriekšējā gada inflācijas. Un te pat arī pensijas daļa, kuru indeksē. 2024. Gadā indeksējamā summa ir 683 eiro. Tas nozīmē, ka visas pensijas, vai to daļas līdz 683 eiro, tiks reizinātas ar noteikto indeksu. Arī 2024. Gadā indeks būs līdzīgs 2023. Gadam. Taču ne visiem, bet tiem, kuriem darba stāžs ir līdz 29 gadiem. Jo lielāks stāžs, jo lielāks indeks tiks piemērots. Cik tas pieaugums nozīmēs praksē? Skaitām, ņemot par bāzi 500 eiro lielu vai mazu pensiju. Visiem pensionāriem ar stāžu pāri 45 gadiem papildus 50 eiro. Vismazākais pieaugums – 32 eiro tiem, kas nostrādājuši ne vairāk kā 29 gadus. Atgādināšu, vidējais stāžs Latvijas pensionāriem ir 35,5 gadu. Pietiekami, lai dzīvotu komfortabli. Raksti komentāros, spied patīk un parādi šo video draugiem un savai omei. Gan jau viņi jau ir pajautājusi, par cik vairāk saņems.